tik daudz garo spēlētāju, ka ne visi garie tiek pie cīnīšanā soda lauka. Vēl sāka, būs sitiens bubu vārtos, lūdzu, Viktors! Viktors Smoras varbūt priecīgs par savu vārda brāļa debiju tieši pamatsastāvā, 7. minūte 1-0 ar standartiem RFS klasiski savā stilā. Ar manis pieminēto augumu, jā, pieciniekā soda laukumā nespēja iekļūt Herdi Prenga, un arī bez viņa lietas notiek. Un skaidrs, ka vēloties saglabāt bumbu, paskatāmies vešēt Diomandē, būs vārts uz Diomandē, bumbu vārtos, bet jāpārbauda aizmugurē, aizdomīga epizode, nu pagaidām vārti ir ieskaitīti, un ļoti iespējams, ka tas tā arī paliks. Ismēls Diomandē, tomēr diezgan ātri atgūst vadību RFS komandai, Kārlis Vilnis. Netiek galā, ko divi vairīti, un starp citu arī cīņa vārtu priekšā, vēl jāpārbauda ne tikai aizmugurē, bet arī potenciālais pārkāpums. Tagad tā uz ātru roku es nepateikšu, vai tur ir pamats tam vai nē. Nespēlē viņš tik bieži, ir mači, kuros viņš paliek bez spēles laika vispār. Mārešs, Paniņš, sitiens 2-0. Paniņš tikko izbaksta bumbu, nu vai tik ne Karimu, tieši netiek galā. Stefanu Paniņš, jāsaka 2-0, nu divi vārtu pārsvars, 3-1. 3-1. Un šķiet, ka ceturtie vārti arī, jā, Herdi Prenga pustukšos vai patukšos iesit. RFS, ko dara RFS? Uzvar gaisu, aizsūta bombu kaut kur tur dziļāk, burzmā, bet nekontrolē bombas ritējumu. Herdi Prenga pie tālā vārta stabā, noslēdz ar precīzu sitienu vārta stūrītis. Rokins vēl šeit varētu labu kompilāciju no šī mača uztaisīt. Un Lipušķeks bumbu vārtu priekšā, un šķiet, kā arī vārtos, jā. Un vai tik ne Stefanam Paničam otrajā vārta? Stefs, tieši viņu dodas apseju komanda. Jā, Kārļa Viļņa seja, tikpat izteiksmīga kā vientiesam. Arī seju kompilācijas var saražot video veidā. Te ir darbs. Video cilvēkiem, šis mačs pat. Guys, please like and subscribe.